Un tagad solītais, nu teiksim tāds, muzikālais rītpanorāmas krāšņi skaistais noslēgums. Labrīt! Agnese Rakovska, Stīgu kvartets pie mums. Un notikums ir gaidāms 16. Novembrī Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Tu būsi kopā ar Stīgu kvartetu. Kas tur būs? Es saprotu, Raimo un Paulu labākās dziesmas, vai ne? Jā, pagājušā gadā izskanēja šīta programma, un kaut kā jau tajā brīdī es sapratu, ka man kaut kas mazliet tā kā pietrūkst, un es esmu ļoti priecīga, ka man sanāca sazināties ar Kristiānu, un Kristiāna vada šo brīnišķīgo kvartetu Redo, un man kaut kā likās, ka šīs te aranžijas, kas ir sanākušas, šeit programma ļoti piedienās, ļoti piestāv, un man tas vispār ir tāds ļoti liels eksperiments, jo es nekad neesmu bijis uz skatuves veselā programmā kopā ar Stīgu instrumentiem. Pie klavierēm mums pievienosies Matīs Srēpsis un ārprātīgi jauns talentīgs pianists. Un tas būs tāds, man liekas, liels eksperiments man pašai priekš sevis, un Ziedoņa zāle vispār ir tāda ļoti skaista, ļoti piemērota, manuprāt, tādam intīmam konceptam. Un divas dienas pirms valsts svētkiem. Jā, kaut kā tā, tas novembris ir tāds mazliet melanholisks un it kā tāds svinīgs, bet ar tādu īpatnēju pieskaņu. Un man Stīgas un skanējums kaut kā liekas ļoti atbilstošs. Ar kādām sajūtām gaidu šis koncerts? Patiesībā pirmais mēģinājums, man tādas sajūtas nekad nebija bijušas. Tad, kad Stīgu kvartets sāka atskaņot šīs pirmās notis, un cauri izgāja kaut kāda elektrība, ārprāts, tā taču nav tā dziesma, un viņa skan pilnīgi citādāk. Un es mazliet sajūtās tā kā bērns, un es ar tiešām lielu nepacietību gaidu, kā cilvēki rēģēs, kā viņi uztvers šādu te interpretāciju. Jo Raimo un Paulu mūziku var spēlēties ļoti daudz, un es esmu bijis arī elektroniskā versijā ar vienaldzībām, un tagad vienaldzības, teiksim, izskanēs ar Stīgu kvartetu, un šīta mūzika ir ļoti interpretējama. Ko maestro pats saka par to? Maestro vienmēr ir man atbalstījis, un viņš manās tādās trakajās idejās vienmēr ir bijis, nu labi, viss kārtībā. Gan jau būs forši. Bet saskaņošana notiek, jā, pirms tam? Nu tāda... Jā, nē, nu principā, tad, kad būs tāds... Šis te materiāls būs tāds, nu, kā saka, nogatavojies, protams, ka viņš tiks parādīts, bet man ir vienmēr paveicies ar to, ka man uzticās un ļauj vienkārši spēlēties. Un es saprotu, šorīt mēs dzirdēsim mazliet no tā. Viena no dziesmām, kas arī ir viena no manām mīļākajām šajā programmā, ir dziesma Lācītis. Tu man ļoti nepatīc, varens liels un cildīgs, kaut tu būtu lācītis, zaļu skaidām pildīts. Tad es teiktu pinkainīt, pietiek vienam dvašo vīlīti es atrastu, kur tā vājāk sašos. Caurumiņu izurptu un no prieka mirtu, kad no tava puncīša zāļu skaidas birtu. Birtu, birtu, izbirtu un satacētu riekšā, tāpēc jau es zurbinu, lai tur tiktu iekšā. Tad mēs būsim vesels viens, dzīve mums būs šāda. Mana galva prāts un atsklāt vēl tava āda. Tad mēs būsim vesels viens, kopā iesim bitēs. Un mums abiem metus būs, kas gar vai gar ritēs. Skaidas tavējās, paliec tad ar skaidā. Mazo mīlācīti, mēs tik tevi
tas skaidrs tavējās.